To cilvēku skaits, kuriem nepietiek līdzekļu ikdienas vajadzību sekšanai un kredīt saistību nokārtošanai, mazāk nekļūst, kaut arī bieži dzirdam, ka valsts ekonomiskā attīstība uzlabojas un krīze jau aiz muguras. Privātie bankroti veido arvien lielāku daļu no maksātnespējas procesiem, un tas pierāda, ka daudzi Latvijas iedzīvotāji izvēlas principu – labāk šausmīgas beigas nekā bezgalīgas šausmas. Un Saeimas deputāti ir gatavi spert vēl soli pretī, lai fiziskām personām vienkāršot privātā bankrota procesu. Turpina Madara Līcīte. Šā gada laikā Latvijā ir pasludināti 1864 maksātnespējas procesi, no kuriem 1112 gadījumos par maksātnespējīgām atzītas fiziskas personas. Vislielākais maksātnespējas procesu skaits šajā gadā bija pasludināts augustā, kopumā 253 procesi. Jaunais maksātnespējas likums stājās spēkā tieši pirms 2 gadiem, un grozījumi tajā jau tika virzīti uz procesa vienkāršošanu un pātrināšanu, bet galvenais, lai cilvēkiem tas kļūtu pieejamāks finansiālā ziņā. Tagad plānot šo procesu vēl vairāk vienkāršot, un attiecīgs grozījums šundēļ konceptuāli atbalstīs Saeimas tautsaimniecības komisija. Mūsu piedāvājums ir tāds, ka ģimenei ir vienīgais mājoklis, un viņi redz, ka viņi paņēma šo kredītu bumu laikā, un viņi nespēja atmaksāt šo kredītu summu pilnā apmērā, un redz, ka šie maksājumi neizpildām, ir nonākuši jau līdz vienai situācijai, ka banka ir sākusi piedziņu, tad mēs piedāvājam to, ka šī persona tagad varēs gada laikā iziet maksātnespējas procesu. Un varēšu no šīm saistībām, kā saka, atbrīvoties un turpināt dzīvi kā normāli cilvēki bez šīs parādu slogas kakla. Atgriezties ekonomikā, strādāt un dzīvot šeit Latvijā. Kredītņēmēju konsultāciju centrā ikdien ierodas vismaz 6 cilvēki, lai lūgtu padomu, kā tikt vaļā no finanšu žņaugiem. Pirmais tas maksātnespējas cēlonis ir šī darba alga, 90%, ka viņiem ir samazinājusies. Un šis cilvēku portrets ir ļoti dažāds. Pirmām kārtām viņi visticamāk ir valsts iestādē strādājušie, gan medmās, gan izglītības darbinieki, gan policisti, kurus visvairāk šī krīze arī skāra un kuriem šis algas samazinājums bija vislielākais. Un beidzot ar šoferiem un arī pārdevējiem, kur arī izjūta šo krīzi vistiešāk. Āboltiņš, kurš pats pirmais veids Latvijā maksātnespējas procesu, likuma izmaiņas atbalsta. Ja mēs paskatāmies pēc Latvijas bankas kredīta reģistra datiem, Latvijā izdoti kredīti, tāda šī kredīta reģistrā ir 960 tūkstoši cilvēku. Un parāds problēmas ar atmaksāšanu, jau, kas ir virs 60 dienām un pēc kura bankas varētu atkāties no šīta līguma, ir apmēram 20%, tas ir nepilni 200 tūkstoši. Un līdz ar to tas tie 2 tūkstoši un 200 tūkstoši. Maksātnespējas administrācijas direktors Ervins Ābeli jau gada sākumā prognozēja, ka šogad palielināsies fizisko personu maksātnespējas lietu skaits. Arvien vairāk cilvēki, kas jau iepriekš bijuši maksātnespējīgi, bet iepriekšējo normu, finansiālā sloga un psiholoģiskās barjeras dēļ bija atturējušies no maksātnespējas pieteikšanas, šogad tomēr izlems, ka citas iespējas nav un maksātnespējas pieteikumus iesniegs tiesā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.